Re, viss ēters ir te! Pēdējā mēneša laikā Latvijā reģistrēti 804 ar koronavīrusu saistīti nāves gadījumi, un gandrīz katru dienu infekciozais vīrus paņem vairāku desmitu cilvēku dzīvību. Vairumā gadījumu COVID-19 bija galvenais nāves cēlonis, bet pārējos vīrus nāvi ir pasteidzinājis. Jā, un tādēļ Rīgas pirmajā slimnīcā steidzami remontēs morgu, bet Daugavpilī veido papildu apbedījumu vietas, un stāsta Vita Anstrate. Pagājušajā diennaktī koronavīruss izdzēsis vēl 37 sasirgušo dzīvību, un grafikā redzams, ka diennaktī reģistrēto nāves gadījumu skaits sācis augt oktobrī, kad oktobra beigās Covid nāves pļauja Latvijā sasniedza līdz šim augstāko punktu. Tika saņemtas ziņas par 64 mirušajiem diennaktī. Kopā no 10. oktobra līdz 10. novembrim, tātad šodienai, viena mēneša laikā reģistrēti 804 ar koronavīrusu saistīti nāves gadījumi, kas ir vairāk nekā visā 2020. Gadā kopā. Par doto brīdi mums ir 7 nāves. Tas ir jau jauda, tas jau ir sloks dzesēšanas iekārtei. Tomēr tas līdz arī kādu laiku, mēs turam viņus. Rīgas pirmajā slimnīcā, kas ir ambulatorā ārstniecības iestāde, līdz ar Covid nodeļas atvēršanu aktualizējies jautājums par morga izmantošanu un tā remontu. Naudu piešķirs Rīgas dome. Pašlaik kā morgu slimnīca izmanto 19. Korpusa pagrabstāvu. Šeit atrodas pirmās slimnīcas morgs, kura dzesēšanas iekārtas tagad remontēs, un pa šīm kāpnēm arī nogādā ar Covid mirušos, un tas ir samērā sarežģīti, tāpēc veiks uzlabojumus. Arī bruņoties spēki tieši priekš tā arī mums ir, ko lai nest pa stāvām trepēm, kur nav nekādas automātiskās ierīces, lai mēs varētu nogādāt uz šīm telpām tieši to līķi. No danī momentu situācija plašievnē. Pat laban situācija ir bēdīga. Pilsētā mirst ļoti daudz cilvēku. Ir jāvakcinē. Tā saka kaprecis Denis no Daugavpils, kur veido papildu apbedījuma vietas. Pērn Latvijā bija ļoti zema mirstība no Covid, taču šogad aina ir daudz bēdīgāka. Kopā līdz šim miruši vairāk nekā 3000 cilvēku. Lietuvā šis skaitlis ir lielāks, pāri 6000, bet Igaunijā, kur infekcija pat laban izplatās ļoti strauji, reģistrēti vien nedaudz virs 1600 nāvis gadījumiem, kas saistīti ar Covid-19. Un rodas jautājums, kāpēc tādas atšķirības. Slimību profilakses un kontrolas centrā saka, iemesli varbūt dažādi. Pirmkārtām jau tāpat vakcinācijas aptver, otrs ir vakcinācija riska grupām. Vispār riska faktori izplatības sabiedrībā. Ja? Ierobežojumi, kāda ir ieviesta, kāda nav ieviesta. Veselības aprūpes sistēma, kā viņi ārstē. Kā... Tas viss ir tāds komplekss, kas var ietekmēt šo rezultātu. Tur ir jautājums, kura valsts noziņo. Vai viņi noziņo tikai laboratorijas apstiprinātos, vai viņi noziņo varbūt tikai slimnīcās mirušos. Latvijā nāvis apliecībās aptuveni 90% cilvēku, kuri bijuši inficēti ar lipīgo vīrusu un miruši, COVID-19 bijis nāvis pamata cēlonis, bet pārējiem nāvi veicinošs faktors. Vita Anstrate, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.